Šī fotogrāfija ir mākslas darbs, Latvijas vēstures relikvija un valsts neatkarības pasludināšanas simbols. To glabākā atceraugu un dienas gaismā izceļ vienus pāris nedēļām reizi gadā. Līdz novembra beigām Rīgas vēstures un kuģniecības muzejā var aplūkot visslavenāko fotogrāfa Viļa Rīdzinieka lielformātu uzņēmumu. Stāst Judīta Čunka. Latvijas valsts vēsturei nav nozīmīgākas fotogrāfijas par šo. Šī ir vienīgā vizuālā liecība tam brīdim, kad 1918. Gada 18. Novembra pēcpusdienā piedzima Latvijas Republika. Rīgas vēstures un kuģniecības muzejs Viļa Rīdzinieka leģendāro foto uzņēmumu rāda tikai uz valsts svētkiem, jo fotogrāfija ir retušēta un krāsas jāsargā no gaismas. Kopš 70. Gadiem muzejā glabājas arī fotogrāfijas negatīvs – stikla plate. Fotogrāfija ir muzeja īpašums, bet autortiesības pieder Rīdzinieka radiem. Ģimenei padomu laikā nestāstīja, ka tā ir saglabājusies un kur tā atrodas. Un atmodas laikā uz izstādi arsenālā, 89. 90. Gads, ģimene nodeva šo fotogrāfiju izstādīšanai, tātad publiski. Ģimene bija padomu laikā slēpusi fotogrāfiju, tā bija aizslīmēta ar klīsteru un ietinamo papīru. Pirmo reizi fotogrāfiju publicēja 18. Gada beigās. Autors to parakstīja ar segvārdu Aleksandrs Mednis. Pēc piedalīšanās 1905. Gada revolūcijā Vilis Rīdzinieks ar šādu segvārdu dzīvoja Sankt-Peterburgā un īsto vārdu sāka lietot tikai 20. Gados. Kopš Latvijas Republikas proklamēšanas brīža pagājuši 93 gadi, bet joprojām nav skaidrs atbildes uz vairākiem jautājumiem. Piemēram, kāpēc Rīdzinieks bija vienīgais fotogrāfs, kas iemūžināja svinīgo pasākumu tagadējā Nacionālajā teātrī un kāpēc tikai vienā kadrā. Viņš bija aktīvs sociāldemokrāts un tas ir diezgan loģiski, ka viņš tika aicināts uz šo pasākumu. Loģiski tajā ziņā, ka viņš pilnībā atbalstīja šo valsts dibināšanas ideju. Un viņš bija viens no labākajiem Rīgā, un droši vien arī, kurš Rīgā atradās uz to brīdi, jo tomēr nevajag aizmirst, ka tas Pirmais pasaules karš, kara noslēgums un ļoti daudzi no Latvijas bija devušies bēgļu gaitās. Nav arī skaidrs, kāpēc starp partiju pārstāvjiem todien nebija Tautas padomes priekšsēdētājs, nākamais pirmais Latvijas prezidents Jānis Čakste. Oficiāla versija, ka viņš nav paspējis atbraukt no Jelgavas. Viņš dzīvoja Jelgavas tūmā un transporta grūtību dēļ nav paspējis ierasties laikā uz nākamās dienas, tātad pēcpusdienas svinīgo pasākumu. Tā, protams, ir viena oficiālā versija, protams, intriģējoša un ļoti, tā teikt, vilinoši ir izdibināt, kam ar ko nav bijušas saskaņas tajā laikā. Politiķi, jo, protams, viedokļi bija dažādi un bija dažādi politiskie spēki, bet faktiski viņiem bija viens mērķis šī Latvijas Republikas dibināšana. Stāstījumā par unikālo fotogrāfiju ar lielu interesi klausās skolēni, kuriem tā izrādās laba Latvijas vēstures stunda. Kura gada notikums tas ir? Oj, es neatceru. Latvijas atdzimšana, tā kā Latvija kļuva par neatkarīgu valsti. Vai Latvijas piedzimšana varbūt drīzāk? Nu jā, piedzimšana. Pirmo reizi pat grāmatas nāc lasīs par šādu tēmu. Tas ir bijis ļoti tā satraucoši un tāds priecīgs moments, tāds lepns brīdis Latvijai. Vienīgo 1918. Gada 18. Novembra oriģinālo fotogrāfiju Rīgas vēstures un kuģniecības muzejā varēs apskatīt līdz 27. Novembrim. Judīta Čunka, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.